Uzreiz ar četru ekspozīciju atklāšanu mākslas centrs nosvinēja 112. Gada dienu, kopš izcilā Daugavpilī dzimušā mākslinieka Marka Roko dzimšanas. Ar apsveikumu vārdiem pie klātesošajiem vērsās Daugavpils pilsētas domas priekšsēdētājs Jānis Lāčplēss. Šogad izstādes vieno tēma – tabula rasa, jeb baltā lapa. Nosaukumu var traktēt dažādi, kā filozofisku jēdzienu vai burtiski, kā priekšmetu. 25. Septembrī mākslinieka dzimšanas dienā apmeklētāji, kas ieradās Rotko centrā, dāvāja tam zīmēšanas albumus vai baltu papīru, pretī saņemot iespēju pēc maksas apskatīt visas izstādes. Viena no tām noslēdza izcilā glezniecības meistara piemiņai veltīto 11. Starptautisko simpoziju Marks Rotko 2015. Tas norisinājās no 15. Līdz 26. Septembrim un piedalījās 11 mākslinieki no 8 pasaules valstīm. Ievērojot tradīciju, simpozija laikā tika rīkotas meistarklases un pirmo reizi arī akvareļu glezniecības dienas. Iespēja strādāt Marka Rotko dzimtenē, redzēt viņa darbu oriģinālus, atstājus simpozija dalībniekiem neizdzēšamus iespaidus. Pilsētē brīnišķīga, taču pilsētas kronis ir šeit, cietoksnī. Mēs pat negājām no šejienas laukā, jo visa kultūra ir šeit. Protams, bija ekskursijas pa Latgales novada apkaimi, taču tieši šeit mēs ļoti daudz strādājam, gan dienu, gan nakti. Bija pat nakts maiņas, viss ir ļoti labi. Daugavpiliete Karīna Korotkova ir viena no visjaunākajām simpozija dalībniecēm. Izstādē viņa parādīja savus darbus, kas veltīti Latgalē un Jānim Rainim. Viņa atzinās, ka jau sen sapņoja piedalīties simpozijā. Jā, man bija tas svarīgi, jo tā ir manā dzimtā pilsētā, manā dzimtā cietoksni, kurā es dzīvoju, un bija svarīgi tā kā izmēģināt sevi un parādīt sevi, pamēģināt strādāt blakus ar tādiem meistariem, un tā kā man es ceru, ka man viss iznāca, un es tā kā sapratu, ka esmu savā vietā. Daļa no darbiem, kuri tika radīti simpozija laikā, papildinās Daugavpils Marka Rotko mākslas centra mūsdienu glezniecības kolekciju. Vēl viena izstāde – nenosauktais, nenotveramais – iepazīstina ar pasaulē plaši pazīstamā spāņu gleznotāja José Manuele Sirijas Dailradi. Speciālisti norāda, ka viņš izceļas ar prasmi balansēt starp brīvību, izplūdušām krāsām un geometrisku stingrību. Latviešu gleznotāja Valda Buša izstādes, kas ir patiesība atklāšanā, piedalījās viņa dēls Ilmārs. Vienlaicīgi ar izstādi Daugavpilī šajā dienā tika atklāta arī viņa tēva darbu izstāde Uzbekistānā. Mēs varam vaļā Valda Buša izstādi ar nosaukumu, kas ir patiesība, kas gan stāsta par varbūt autora atbildi uz šo viņa uzdoto jautājumu, bet te pašā laikā varbūt dot arī katram apmeklētājam ļaut saprast vai iedzināties, ka, vai uz šo jautājumu atbild šīs gleznes. Valdes Bušs ir pazīstams arī kā Jūrmalas mākslinieku grupas dibinātājs un pirmais vadītājs. Par sevi viņš mēdz teikt, esmu stiprs, kā jau Čangals, bet spēks un izturība bija vajadzīga koš pašas jaunības. Viņa gleznes ir ekspresija pilnas, sauli viņš sauc par gaismu, bet iekšējo nepieciešamību gleznot to zaļu nespēja paskaidrot vārdiem. Ja pagājušā gadā mums bija Latvijas laikmetīgās glezniecības projekts, tad šogad mēs varam vaļā Latvijas laikmetīgās keramikas izstādi, kurā piedalās 7 izcilas Latvijas keramiķes, kuru vārds ir zināms ne tikai Latvijā, bet visā pasaulē. Mūsdienu keramikas izstāde ir patiešām unikāla. Tā pārsteidz iztēli ar tēmu, tēlu, formu un izmantoto materiālu daudzveidību. Aplūkot 4 jaunās ekspozīcijas būs iespējams līdz 8. Novembrim. Oktobra sākumā mākslas centrā tiks atklāts starptautiskais grafikas simpozijas, bet 1. Novembra dienās tekstilmākslas meistaru simpozijas.